Labdien! Šobrīd portālā jums ir iespēja uzzināt prognozētās kadastrālās vērtības. Tās var noderēt, lai plānotu nākamā gadā veicamās darbības ar nekustamo īpašumu, noskaidrot iespējamā nekustamā īpašuma nodokļa apmēru vai iespējamo valsts nodevas apmēra lielumu, iegādājoties īpašumu. Prognozētās vērtības ir pieejamas ikvienam, samaksājot 2 latus par jebkuru nekustamā īpašuma detalizētu datu aplūkošanu vai abonējot kadastra teksta datus. Lai aplūkotu prognozētās kadastrālās vērtības, vispirms portālā kadastrs.lv veiciet interesējošā kadastra objekta meklēšanu. Piemēram, ja vēlaties noskaidrot prognozēto kadastrālo vērtību zemes vienībai, sadaļā Kadastra informācijas sistēma izvēlieties apakšsadaļu Meklēt zemes vienību. Jūs varat meklēt pēc zemes vienības kadastra apzīmējuma vai pēc adreses. Ievadiet meklēšanas kritērijus un nospiediet pogu Meklēt. Meklēšanas rezultātos jūs ieraudzīsiet, kādi kadastra objekti ir atrasti. Izvērsiet zemes vienības kadastra apzīmējumu. Lai apskatītu prognozētās vērtības, nospiediet Skatīt vairāk kadastra teksta datus, lai izvēlētos savērtēko norēķinu veidu, izmantojot internetbanku, maksājumu karti vai elektronisko norēķinu sistēmu Mobilī. Nospiediet pogu Apmaksāt ar Mobilī vai apmaksāt ar internetbanku maksājumu karti un sekojiet soļiem, lai veiktu apmaksu. Pēc sekmīga maksājuma beigšanas jums būs iespēja aplūkot detalizētākus kadastra datus, taiskaitā prognozētās kadastrālās vērtības, kas noteikts pēc kadastra informācijas sistēmas datiem uz 2013. gada 1. jūniju. Tāpat jums ir iespēja apskatīt būvju prognozētās vērtības. Izvērsiet informācijas bloku Būve, kas atrodas uz zemes vienības. Pēc tam nospiediet uz kādu no būvs kadastra apzīmējumiem, lai apskatītu informāciju par būvi. Izvēršot šo informāciju, var noskaidrot arī prognozēto kadastrālo vērtību.